Volodimirs Vernihora ir Ukrainas Nacionālās gvardes 12. Speciāla uzdevuma brigādes Azov jaunākais seržants. Iepriekš akadēmiķis, starptautisko attiecību profesors arī Universitāte Igaunijā. Viņš iestājās Azov pagājušajā gadā. It's a brigade that has a very significant history. Tā ir brigāde, kurai ir ļoti nozīmīga vēsture Ukraiņu nācijas veidošanā. Tā ir brigāde, kuras vārdu asociē ar drosmi, ar apbrīnojamu profesionālās apmācības līmeni, ar ciešai ģimenei pielīdzināmu attieksmi un vienotību. Es zināju, ka varu dot savu ieguldījumu brigādei no savas perspektīvas, no sociālo zinātņu perspektīvas. Jo es zināju, ka brigāde ir izstrādājusi vairākas iniciatīvas saistībā ar jauniesaukto un iekšējo vienību apmācību par Ukrainas militāro vēsturi un par starptautiskajām attiecībām. Sākoties Krievijas pilnapmēra iebrukumam, Azov karavīri rūpnīcā Azovstaļa aizstāvēja Mariupolu līdz pēdējam, nostiprinot statusu kā vienam no Ukrainas pretošanās simboliem. Tomēr simtiem Azov karavīru joprojām ir Krievijas gūstā. Vernihora vasaras sākumā bija Lielbritānijā, kur tikās ar bijušo britu premjeru Borisu Džonsonu, bijušo aizsardzības ministru Benu Volesu un citiem politiķiem, lai apspriestu gūftekņu un citus Ukrainai svarīgus jautājumus. Turētu roku uz pulsa. Because you don't usually read this all the time. This is where we are kind of boiling every day. Ukrainā mums katru dienu mutuļošie jautājumi, jo esam Ukrainā. Bet tiklīdz jūs esat ārpus Ukrainas, ir daudz citu problēmu un jautājumu, par kuriem cilvēki domā. Russian brutal invasion. Un Krievijas brutālais iebrukums ir tikai vēl viens stāsts starp visiem citiem stāstiem. Bet šādas tikšanās palīdz pārbaudīt starptautiskās saliedētības līmeni. Šāda veida tikšanās, sarunas un pārliecināšana Ukrainai nepieciešamas pastāvīgi. Tikai pagājušajā mēnesī ASV lēmums, ko Azov brigāde gaidīja ilgi, atcelts liegums tai piegādāt ASV ieročus. Gadiem tas bija spēkā balstoties uz pretrunīgi vērtēto brigādes reputāciju tās pirmsākumos. Azov šo liegumu noraidīja kā nepamatotu, un ASV valsts departaments jūnijā paziņoja, ka nav atradis pierādījumus par nopietniem cilvēktiesību pārkāpumiem, un to atcēla. Well, it's good that somebody who was responsible for making this call. Tas ir labi, ka tie, kuri bija atbildīgi par šī lēmuma pieņemšanu, ka šie svarīgie cilvēki vairs neklausās krievu propagandā. Don't listen to Russian propaganda. And it's good that that level of propaganda. Ir labi, ka tā līmeņa propaganda, ko Krievijas federācija centās uzturēt pret mūsu brigādi un pret visu Ukraiņu tautu, ka tas vairs nav faktors, kas ietekmē bruņojuma piegādi mums un citām vienībām. Yeah, I mean, they will be maintaining this forever. Viņi šo propagandu uzturēs mūžīgi, kamēr vien pastāvēs Krievija. Bet es ceru, ka Krievija pēc kara vairs nepastāvēs tādā formā, kādā mēs Krieviju pazīstam tagad. Es uzskatu, ka Krievijas sabiedrība droši vien vēlēsies savu valsti pārveidot par kaut ko citu. Cīņa turpinās, un runājot par savu brigādi, Vernihora saka, ienaidnieks baidās no mums. Viņš uzsver, Ukraina nevēlējās šo karu un pārliecināts, ka karavīri ir gatavi cīnīties, cik ilgi nepieciešams. Our commander of our brigade, the name you mentioned, Denis Prokopenko. Mūsu brigādes komandieris Denis Prokopenko ir 32 gadus vecs. Tātad viņš ir karojis jau 10 gadus, kas ir liela daļa viņa dzīves. Un ne tikai viņš, bet daudzi tāda paša vecuma cilvēki. Nedomāju, ka šie jaunie cilvēki vēlētos būt karā vēl 50 gadus. Bet ir nepieciešams saglabāt spiedienu uz Krievijas spēkiem. We as a brigade we are ready to... Mēs kā brigāde, mēs esam gatavi cīnīties tik ilgi, cik tas būs nepieciešams, lai sasniegtu galveno mērķi, kas ir mūsu uzvara. Padzīt Krievijas armiju no Ukrainas teritorijas. Our task to not really give up. Mūsu uzdevums ir nepadoties, jo roku nolaišana un padošanās nozīmēs, ka mūsu kā nācijas eksistence būs apdraudēta. Viņi vēlas mūs izdzēst, un es nevēlos, lai tas notiktu. Es to nevēlos personīgi. Es runāju par sevi kā ukrainis. Uzvarai būs nepieciešams partneru un sabiedroto atbalsts, un Vernihora pasvītro, ka pasaulē jāsaprot. Krievijas mērķis ir iznīcināt visu Ukraiņu nāciju, noslaucīt Ukrainas valsti no politiskās kārtas. Gins Amoliņš, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.